Es domāju, ka manas un daudz manu kolēģu dzīves olimpiešu ir tie cilvēki, kas iesāk hip-hopu Latvijā tādu, kā mēs to zinām. It īpaši konkrēti mani olimpieši, es domāju, varētu būt STA, jeb Kurts un Žaks, un Gustavo, tagad zināms, kā Arsta Rulsmirs. Es biju tajā vecumā tieši, kad tas viss attīstījās, ka es biju ļoti ietekmējamā vecumā, un es domāju, ka tas ir atstājis milzīgas pēdas, gan teiksim, tajā, ko es daru, principā visu manu dzīvi ievirzīs tajā jomā, ar ko es tagad nodarbojos, gan arī es zinu, ka daudzi pat nemanot ir bijuši šo cilvēku ietekmēti, un tā kā paldies viņiem, paldies par tām medaļām un rekordiem, ko viņi ir dabūjuši, un tā kā olimpiešu.